Labdien, Banku augstskolas studenti, klausītāji, viesi, kolēģi, sadarbības partneri, ik viens interesants, kurš seko līdz Banku augstskolas radītajam saturam saistībā ar to, ka mums ir eksperta diskusijas, un šodien mēs runāsim par to, kā COVID-19 veicina inovācijas uzņēmumos, jo redziet, kā ir straujā vīrusa izplatība un ar to saistītie ierobežojušie pasākumi daudziem uzņēmumiem liek pārskatīt to darbības biznesa modeli, meklēt jaunas iespējas, modelēt situāciju un nāk klajā ar jauniem risinājumiem darbības tālākai nodrošināšanai. Tāpēc šodien mums studijā ir eksperti Banku augstskolas profesore Tatjana Volkova. Labdien visiem! Un Banku augstskolas doktorante un pasniedzēja arī vairākās citās augstskolās, un ideju un inovāciju institūta vadītāja un valdes priekšsēdētāja Elīna Miķelsone. Labdien! Labdien! Un šodien mēs tā tad attālināt nodrošināsim iespēju, parunāsim par dažādām tēmām, jums būs iespēja noskatīties visu video un vēlāk arī skatīties saistīto saturu, saites, pārskats, idejas, kas būs pievienot klāt saitē šim materiālam. Tāpēc sāksim ar jautājumu, kas notiek šobrīd pasaulē un kā esošās pārmaiņu vadības ietekmē, kas notiek attiecībā uz izmaiņām uzņēmumos šobrīd inovāciju kontekstā. Palūksim, varbūt Tatjana Volkova atvērt šo sarunu lūdzu. Jā, paldies. Nu, es domāju, ka mēs visi esam saistīti ar šīm pārmaiņām. Un pareizi jūs teicāt, vai ne, ka nu, šīs te pārmaiņas jāskata arī inovāciju kontekstā. Varbūt šodien, tā kā mūsu tēma vairāk ir orientēta uz inovāciju kontekstu, tad man jāsaka, ka pat labam mēs vērojam ļoti daudz un dažādas inovācijas, kas tiek īstenotas gan valsts organizācijās, gan nevalstiskajās, gan uzņēmumos. Un, lai gan varbūt šīs inovācijas nav apzinātas īsti vai ne, gan šo inovāciju veidi, par ko mēs varētu šodien parunāt vairāk, bet mēs vērojam, ka nu, šī COVID-19 izraisītā varētu teikt arī veselības krīze, atstāja ietekmi uz ļoti mūsu daudzām sfērām un praktiski tāds grūdienis arī inovāciju nodrošināšanas virzienā. Šodien tāpēc gribētu to pozitīvo pusi arī saskatīt tajā visā, ka nu, tik dots pātrinājums risināt un jau problēmas, bet arī radīt vai ne jaunas risinājumus, kas palīdz uzņēmumiem gan ne tikai izdzīvot, attīstīties un pamēģināt daudz ko jaunu. Paldies liels! Es noteikti varētu pilnībā piekrist, ka dinamika mainās, inovācijas kļūst vien nozīmīgāks. Kas ir ļoti, manuprāt, interesanti, ka novērojums ir tas, ka ir biznesa modeļi, kas pirms tam nestrādāja tik veiksmīgi, šobrīd viņi sāk strādāt veiksmīgi un uzrāda uzlabojumus. Līdz ar tā, to nav tā, ka visi uzņēmumi pilnīgi zaudētāji šajā situācijā. Bet savukārt uzņēmumiem, kuriem šobrīd sāk iet švakāk, tad tiem ir vienkārši jādomā, jāskatās cilvēku jaunās vajadzības un jāveido inovācijas. Jo, manuprāt, šis ir labākais mirklis radošumam un inovācijām, jo parasti tajā mirklī, ka mums ir grūti un krīzē, rodas visvairāk inovācijas, kas atkal ļautā mums uz augšu izrauties jau uz nākošā inovāciju viļņa. Elīna, varbūt tas skanēs ļoti skarbi, bet tad sasaistot to ar tikko dzirdēto, vai mēs varētu apgalvot tēzi, ka inovācijas bieži rodas bedres dziļākajā punktā? Tieši tā. Tas ir mans personīgais viedoklis, bet ja paskatāmies arī par šīm te inovāciju dažādas teorijas, kur pērta inovāciju viļņus, tad tur parasti ir tā, ka tas jaunais vilnis rodas, viņa izraisa zamākais punkts. Un tur, kur rodas tās inovācijas. Un tad tas raisa šo ekonomisko pieaugumu visu pārējo. Tā kā noteikti pēc šī te punkta būs daudz uzņēmēji, kas ir daudz vairāk iegūs nekā agrāk. Bet, nu, tā, manuprāt, tas atslēgas vārds ir inovācijas un otrs varētu būt ilgtspēja, kas būs noteicošie, lai šī viļņa tiktu augstāk un labāk. Mūsu klausītājiem ļoti noteikti interesētu no akadēmiskā viedokļa definēt, kas tad ir tās inovācijas un kādu tieši uzņēmumu tos izmanto. Un varbūt palūksim profesoru lūdzu pastāstīt tā konkrēti, kas ir inovācijas un kāda veida tās pastāv, lai klausītājiem arī būtu skaidrība, kā tas atšķiras no tā, ar ko to cilvēki bieži vien sajauc. Paldies par šo jautājumu. Tik tiešām
ir daudz un dažādas izpratnes par to, kas ir inovācija, un ja sākumā mēs nevienojamies, ko tad mēs īsti saprotam ar iedzienu inovāciju, tad arī nu, tajā saturā var ielikt atšķirīgu jēgu un virzību. Un jāsaka, ka inovācija nav nekas jauns iedziens, tas jau tiek izmantots gadu desmitiem vai ne, pat vēl ilgāk, bet izpratne tiešām vēl joprojām nav vienota tāda definīcija. Starp zinātniekiem katrs tur mēģina kaut kādu jaunu rakursu piedot šim iedzienam. Un tāpēc pagājušā gadā, rudenī, 2018. gada oktobrī OECD, nu, lai tiešām kaut kādu vienotu virzību dotu. Man pašai patīk viņu sniegtais skaidrums, ka tas īsti ir inovācija, ka inovācija ir inovatīvo aktivitāšu vadīšanas rezultāts. Vai nu jauns vai pilnveidots produkts, vai nu jauns vai pilnveidots process, kas sniedz labumu interesētām pusēm īstermiņā vai ilgtermiņā. Nu, praktiski tas tik parāda to, ka, ja pajautātu pirms tam varbūt klausītājiem, kā viņi saprot inovācijas, citi to saist ar izgudrojumu, kas praktiski nav vai ne inovācija kā tāda, jo izgudrojums ir, mēs zinām, tāds inovācijas radīšanas viens no pirmajiem, varbūt tādiem pirms idejām, Elīna teiks vai ne, bet viens no soļiem. Tāpat arī citi, bieži vien arī saka, inovācija ir process pats par sevi. Nu, līdz ar to es gribētu pateikt tā, ka mūsu mentālie modeļi ir ierobežoti un atkarībā no tā, kādu mēs jēgu ieliekam tajā jēdzienā, ja mēs ticam, ka inovācija ir izgudrojums, tad mēs neredzam daudzus un dažādus citus inovāciju veidus, ko uzņēmums varētu īstenot, un, protams, atkarībā no šī inovāciju veida, tad arī mainās tās pieejas, inovatīvo aktivitāšu vadīšanas pieejas, lai noteikti rezultātu sasniegt. Nu, ilustrējuši tik dažus vai nešādus inovāciju veidus, es nosaukšu te jau, Elīna pirms tam minēja par biznesa modeļiem, ir biznesa modeļu inovācijas, ir zīmola inovācijas, ir vērtība inovācijas, ir klientu attiecību vadīšanas inovācijas, piemēram, sociālās inovācijas, ko mēs redzam valsts sektorā, un tā kā inovācijas nav saistītas tikai ar privāto sektoru, bet arī ar valsts sektoru, mēs pat labam novērojam arī ļoti daudzas inovācijas valsts pārvaldē. Paldies liels par šo detalizēto skaidrojumu. Elīna, es varbūt vēl papildināšu, kas mums ir izkristalizējies sadarbībā ar gan akadēmisko, gan profesionāļiem dažādu jomu, ka ir šī izpratne, ka šķiet, ka inovācija tas ir pilnīgi kaut kas jauns pasaules līmenī. Tad šis ir tas viens no punktiem, kas ir jāsaprot, ka tāds pasaules līmeņa inovācijas, kas pilnīgi kaut kas jauns pirmo reizi pasaulē radīts, ir salīdzinoši reti. Biežāk ir tas gadījums, ka viens līdzīgs produkti vai pakalpojumi tiek izgudroti dažādās pasaules vietās vienlaikus. Tālāk, līdz ar to jāskatās, ka kāds tad ir šis definējums konkrētajā, piemēram, programmā vai projektu pieteikumā, vai tad prasīti, piemēram, nacionāla līmeņa inovācija, reģionāla līmeņa inovācija, jo varbūt arī organizācijas līmeņa inovācija, kas nozīmē, ka šī organizācija iepriekš kaut ko šādu nav darījusi, bet viņi, piemēram, ievieš kaut ko jaunu. Līdz ar to mēs varam definēt kā konkrētā līmeņa inovācija. Tā kā jābūt uzmanīgiem arī minot, kādas inovācija līmenis ir. Tas ir viens vēl holistiskais tāds elements, kas varētu būt ļoti būtisks, ir, ka inovācija nevienmēr kaut kas pilnīgi jauns, kā dažiem dažkārt šķiet, bet tie varbūt arī nozīmīgi uzlabojumi, kā jau arī Tatjana minēja. Tālūk. Un arī tas plašais klāsts, ka tas nevienmēr ir tikai produkti, bet tas var būt procesi, organizacionālās, marketinga, inovācijas. Un tiešām tas klāsts ar vien vairāk augu nav. Varbūt palūksim, Elīna, minēt uzreiz kādus piemērus uz kādu jaunu produkta un kādu uzņēmumu organizācijas, uzreiz minot konkrētas lietas, kas ir tagad pēdējā laikā. Labi, piemēram, skatoties šo mirkļa, COVID-19 fona, kas tad mums varētu būt produktu inovācija, piemēram, tagad ir izveidota cepam picas, tātad pilnīgi piegādājums picu, ko jūs pats varat svaigu izcept, tas ir produktu inovācija. Kas varētu būt procesa inovācijas, varbūt varam iezīmēt vai pakalpojumu inovācija, kā 220 viņi ir sevi pārpozicionējuši un sadarbojas daudziem citiem veikaliem un organizācijām, un viņi sevi pārsaukuši kā marketinga inovācija, arī jo viņi sevi nodefinējuši par pirmo lielveikalu internetā, vai ne?
Tālūk, tā kā ir daudz varētu šos te piemērus, domāju, mēs viņiem arī tālākā sarunas gaitā varēsim arī pieskarties. Varbūt Taķena palūksim arī jūs vēl papildināt piemērus. Jā, jā, tieši tā, jo, nu, lasot gan ziņas un skatoties, kas notiek apkārt, arī, nu, mums arī daudz studenti, ar kuriem mēs strādājam tiešsaistē, un tad viņi arī informē par šīm inovācijām uzņēmumos. Nu, dažus vai ne, es arī minēšu, piemēram, Tele2 uzņēmums tagad, arī, nu, veids darbinieku pārkvalifikāciju, piemēram. Nu, tā jau ir arī cilvēku resursu vadīšanas inovācija, jo mēs tiešām mums ir jāskatās, kas notiek pašā uzņēmumā, jo tas nav tikai par to, ka tirgū mēs virzam jaunus produktus vai uzlabotus vai piedāvām jaunus pakalpojumus pilnveidotus, bet vairāk šobrīd skats ir vērsts uz pašu uzņēmumu, kā nodrošināt gan šo izmaksu samazināšanu, nu, tādu arī izmantojot to digitālo pārveidu, un tam līdzīgi, tāpēc arī, nu, daudz uzņēmumi tagad skatu svērš vairāk pašā uzņēmumā, iekšienē sakārtojot savus procesus. Un, piemēram, nu, citu piemēru var minēt, ka mēnesis aptieka piedāvā tagad farmakoloģijas aprūpes konsultācijas tiešsaistē, kas varbūt pirms vai ne šī te vīrusa izraidītās veselības krīzes, varbūt viņiem pat likās vai ne, ka kaut kas tāds nav nepieciešams, klienti nāk un iet. Tāpēc arī šī tāda ir, nu, klientu tāda akadēmiski runājot vērtību piedāvājumu komunikācijas inovācija, un tādus piemērus mēs redzam ļoti daudz. Piemēram, partnerības inovācijas, ka Rimi sadarbojas ne tikai vai ne pašiem ir savs e-veikals piegādē, bet arī sadarbojas ar Bolt Food. Tā jau ir tāda partnerības inovācija, kas varbūt ilgtermiņā rezultatēsies, kā arī, nu, labs vērtības piedāvājums klientiem. Un tā var palikt nevis kā īslaicīgs risinājums, bet kā arī ilgtermiņa risinājums. Un tad domājot par tiem uzreiz, paldies liels par šiem komentāriem, domājot par to, kas dzena inovācijas uz priekšu, tad mēs saprotam, ka ir kaut kāda nepieciešamība, ir spiediens pielāgoties, ja? Un, bet kas ir tas patiesais inovācija dzinējs spēks, ja mēs noņemam nost arī ārkārtas stāvokli, kas mums liek pielāgoties, liek sadarboties, liek pārkāpt kaut kādam mūsu tam komforta slieksnim, kad mēs saprotam, ka ir jādzen uz priekšu. Kas normālajos attīstības periodos dzīvē ir bijuši bezspiediena inovāciju dzinējspēki? Ja drīk sākt, Elīna papildinās, tā noteikti ir konkurence. Jo pirmām kārtām uzņēmumi darbojas konkurences vidē, un tad konkurenti arī cīnās par tiem pašiem klientiem, lai nodrošinātu, jā, šos savus ieņēmumus. Tas ir viens virziens, otrs vai ne stabilitātes darbības nodrošināšana, jo, lai mums būtu, lai nodrošinātu nepieciešamo gan ieņēmumu plūsmu un vadītu izmaksas, tas arī ir rentabilitātes paaugstināšanas, efektivitātes paaugstināšanas līdzeklis. Un līdz ar to mēs arī varam jaunus mērķetirgus apgūt, piedāvājot jaunus inovatīvus risinājumus dažādiem mērķetirgiem. Daudz dažādi iemesli, kāpēc uzņēmumi šobrīd nodarbojas, rada šīs inovācijas, jo tas, kas nerada inovācijas, ilgi tirgu nepastāv. Jā. Es pilnīgi visam šim piekrītu, ko es varētu tikai papildināt, ka, manuprāt, tad atslēgas vārds, ja būtu jāizvēlas viens, tikai vārds, tad izvēlētos vārds cilvēks, jo tas ir tas gan, kas rada inovāciju, gan arī tas, kas viņu ievieš. Līdz ar to tas ir galvenais, tas zinājspējs, un vēl ieskatāmies no vajadzību perspektīvas arī cilvēks ir tas, kurš parāda tās vajadzības, kuras jāpamierina. Un šobrīd ir tās tieši vajadzību vērtību maiņa, kas notikusi tirgū, ir tas, kas virzīs inovācijas spēcīgāk. Ja mēs skatāmies, ja jūs vēlaties tādas mūžīgi fundamentālas inovācijas avotus, tad tos Pīters Drakers jau diezgan sen ir definējis, un, ja skatāmies, viņi arī īstenībā aktuāli, manuprāt, būs arī uz turpmākajiem laikiem, viņam septiņi inovācija avoti. Pirmais, piemēram, ir negaidīta veiksme vai neveiksme. Šobrīd, man liekas, daudziem uzņēmumiem ir šī veiksme, kā, piemēram, Bora, beidzot, viņiem ir pieaudzis šis te klients skaists, kad iegādājas pārtikas produktu pie viņiem. Vai negaidīta neveiksme, tas ir atkal citiem uzņēmumiem šobrīd, bet, nu, veiksmīgi iziet no situācijas un arī kaut ko var jaunu izveidot. Kas vēl par inovāciju avotiem? Inovācija avots varbūt arī kaut kādas procesa
izmaiņas, kā piemēram, tagad ļoti, ļoti daudz veikalu kafejnīs beidzot ir sākuši piegādāt ēdienu uz mājām. Tas agrāk bija ļoti ierobežoti, bet tagad visi cilvēki to vēlas, tāpēc, piemēram, augļu servis, Liepkalni un daudzas organizācijas piedāvā beidzot produktu piegādu uz māju, tā procesu radīt inovācijas. Tad ir arī tirgu ekonomiskā, sociālā šāds no norises maiņas. Nu, tas ir tas, kas šobrīd notiek. Tātad, ka vajag šīs te preces iegādāties, piemēram, jau uz nedēļu daudz cilvēku grib, viņi negrib tik bieži iet veikalā, katru dienu vairs nopirkt tikai to, kas nepieciešams, tad viņi jau plāno un tad jāsadomā uz šīm vajadzībām. Vēl ir demogrāfiskās izmaiņas, nu tas ir šobrīd vēl ne tik spēcīgi, bet tāpēc arī tas silver economics šobrīd bija aktuāls, vismaz bija pirms mirkļa vēl aktuālāks, ka vairāk produktu izstrādā pie senioru grupām. Tā ir ļoti interesants inovācija avots, ko Peters Druckers ir definējis, ir šīs te uztvere, ko cilvēks uztver, jo arī šobrīd ir daži cilvēki šo situāciju uztver, mierīgi, ka viss ir kārtībā, pēc kādu laiku viss ievirzīsies par normālās sliedēs, mums nevajag ēdiena krājumus, viss kārtībā, lēnām dzīvojam tālāk. Otra šo situāciju uztver varbūt ļoti šausmīgi, viņiem vēlas, viņiem jāiegādājas ļoti daudz produkti, mēnesim uz priekšu jānodrošinās. Līdz ar to varam fokusēties kā no šīm cilvēku uztveres grupām. Pats pēdējais avots ir Peters Druckers definējis, tas ir tās uz zināšanām balstītās inovācijas. Un tas ir tas, kas šobrīd notiek vakcīnu un medikamentu izstrādi. Tad šis inovācija veids nav visātrākais. Viņš ir septītais, viņš ir lēnākais, viņš ir dārgākais, viņš ir riskantākais, bet viņš, protams, radīs vislielāko ietekmi uz visu tavu. Jā, ja drīkst mazliet papildināšu, ļoti plaši Helīna paskaidroja, bet man klausoties teiktajā radās vēl vai ne nu, tāda doma, ar ko gribētos padalīties, tiek runāts par šiem jaunajiem inovāciju virzītājspēkiem. Ir dažādi iemesli, protams, bet nu, tas, kas varbūt netika ļoti tika šodien sarunā skats, ka šīs jaunās tehnoloģijas ir virzītājspēks ļoti daudzām vai ne inovāciju, nu, piemēram, mākslīgā intelekta virzītās mašīnu mācīšanas, virzītās arī šīs inovācijas, kas dod tādu grūdienu un 3D, 4D printeri ir pieejami, tas arī rada mums inovācijas uzņēmumos un tā mēs varētu uzskaitīt daudz, daudz un vēl. Un, protams, jautājums, kā apzināties šo savotus un noši vien vēl pieskarsimies sarunā arī par šo radošumu, kas ir vai ne ideju pamatā, bet ir arī ļoti daudz jaunas platformas, kas arī, piemēram, sadarbības platformas, atvērtās inovācijas, kas nekad agrāk nav bijis, ka pasaules mērogā tā kā mēs šobrīd sarunājamies, un varbūt meklējam risinājumus saviem izaicinājumiem, un tas notiek daudz pātrinātāk, nekā tas bija agrāk, kad šādas iespējas nebija. Ja? Gan šī digitālā transformācija jauno tehnoloģiju ietekmē, gan ļoti daudzas citas labas lietas notiek. Es esmu dzirdējis Elīnu sakot, ka idejas un inovācijas var būt arī mūsu glābējriņķi, un tas nozīmē, ja ir nonāk situācija, kā saka, adapt or die, un nav citu variantu, tas tik tiešām notiek, kā Taķina minēja, pātrinātākā variantā, vai ne? Bet mēs tikko parunājam, ka tehnoloģija tik tiešām dzēna ideju attīstību un šajā gadījumā risinājums uz priekšu, bet parunājot par tiem bremzējošiem spēkiem ar domu, kāpēc tieši ir jānotiek kaut kam ārkārtas situācijā, lai mēs pabīdītu un varētu būt advancētāk un vairāk pielāgoties procesiem. Un es Taķinai gribēju pajautāt, kādi izaicinājumi organizācijām šobrīd ir ieviešot savu veidu pārmaiņu vadību, jo, protams, mēs nevienmēr esam gatavi un visas jaunās tehnoloģijas, vai arī jauns kaut kas izveidots, rada konkrēts izaicinājums, un kā organizācijas tiek galā, un kā vajadzētu tikt galā, un kā būt atvērtiem, un vai tur vispār ir kaut kādas problēmas, un vai mēs to varam saukt par bremzējošo spēku? Varbūt spēlēt nokomentēt. Jā, protams, vispārinot visu, jā, var kaut kādus no tādus nekorektus atbildes sniegt, bet ir kaut kādas tendences, ko mēs varam no tā apspriest pārunāt, jo tiešām tie kavējošie faktori,
Viens no tiem ir, protams, līderība. Uzņēmumā, lai būtu šī pārveidojušā līderība, vadītājiem ir jābūt ļoti kompetentiem par daudziem jauniem konceptiem, kas ienāk pat laban uzņēmumu un organizāciju vadīšanā. Un tāpēc mēs vai ne tā kā pārstāvam izglītības jomu, gribētos teikt vai ne, ka tiešām visu laiku ir jāapgūst, jāsaprot un jārada tāda kultūra uzņēmumos, kad darbinieki ir ieinteresēti, motivēti, iesaistījušies uzņēmuma attīstībā, ka viņi jūtas piederīgi, ka viņu loma ir tiešām novērtēta, gan iesaistīt diskusijās, gan nepārtraukti šajās sarunās par uzņēmuma attīstību kopumā. Un ja mēs skatāmies vai ne no šīs inovāciju vadīšanas prizmas, tad ir jāsaka, ka pat vai ne jau, nu, pat mūsu studenti jau it kā liekas jau viņiem, nu jāpabeidz, bet vēl joprojām šī izpratne par inovācijām, par to nozīmi un cik daudzveidīgas un kā to visu vadīt, ir visu laiku jābūt fokusā. Un otra lieta, par ko es gribētu teikt, ka mums Latvijai ir diezgan daudz, nu, gandrīz 99% mazie video uzņēmu no tiem 78 mikro, uzņēmu procenti, un tur mēs saprotam, ka liela daļa uzņēmumi vairāk strādā tādā operatīvā līmenī, mazāk domā strateģiski, ilgtermiņā, un tas, ka nu, veidot šo uzņēmumu stabilitāti, nodrošināt ilgtermiņa konkurētspēju, tas ir tiešām liels darbs un izaicinājums. Ir ļoti spoši uzņēmumi, bet, protams, ir arī tie, kuriem būtu jādomā, kā pilnveidot šīs savas vadīšanas prasmes, lai nodrošinātu gan augstāku produktivitāti, gan pārējos procesus uzņēmumā. Es varētu papildināt, jā, ka vadība noteikti ir viens no lielu uzņēmumu pašiem būtiskākajiem šādiem elementiem, kas var gan sekmēt, gan graut inovācijas kā tādas, vēl kā faktori no Stīvena Landina, piemēram, praktiskajiem darbiem, viņš min tātad vadība, vēl ir normāls stāvoklis, kas mums neļauj radīt inovācijas, dažāda dzīves kņada, kas neļauj pamanīt lielās lietas, jā, un vispārīgas bailes inovēt. Un te noteikti ir jālūkojas uz mūsu mazajiem mikrouzņēmumiem amatniekiem. Šobrīd mēs redzam, viņiem pirms tam bija, ka viņiem liekas, viss ir ok, mēs aizbalcam stirdziņiem, mums tur visu iepērk un nedaudz uzvana pa telefonu, varbūt kāds, kas paņēmis vizītkārti, un mums viss ir kārtībā. Šobrīd mēs, ko varam redzēt, ka kā sēnes pēc lietas, beidzot viņi savas galviņas bāž ārā un interneta vietnēs mēs varam beidzot iegādāties viņu produktus. Un es esmu Latvijas dizaina piekritēja un atbalstītā, man ir ļoti patīkami skatīties, kas notiek šobrīd sociālajos tīklos un vispār internetu vidē, jo atklājas, ka mums ir tik fantastiski produkti, kas pirms tam ir kaut kur slēpti tikai tālos mazos tirdziņos un kādos mazos veikliņos, beidzot viņi ir spiesti parādīt savus produktus, kas iepriekš iespējams tika slēpti pirmkārt baiļu dēļ, ka varbūt kāds nočieps ieliksim internetā 100 punkti, un otrs ir šis normāls stāvoklis. Mēs zinām, kā aizbraukt uz tirdziņu, kā tur pārdot, bet kā tur mums internetā vai mums pārskaitīt, pārskaitīs virtuālo naudiņu vai nē, un tad šie te atkal bailes no šīm jaunajām tehnoloģijām. Tagad ir daudz spiesti viss izkāpt no savas komforta zonas un pielāgoties klientu vajadzībām. Man šī situācija tiešām, piemēram, no tādas dizaina lietu puses ļoti patīkas notiek. Man jau ceļā ļoti daudz pie manis Latvijas izstrādājumu šobrīd, es tikai baudu šo te procesu. Varbūt var palūkt minēt kaut kādus, kas pēdējā mirklī ir tā. Tā, man tagad, piemēram, lejā stāv tikko svaigi pa pastu saņemtas Latvijā radītas ādas pastelas, bordo un viltā krāsā, fantastiski, jo es nekad nevarēju iedomāties, ka pastelis var maksāt 25 eiro un no ādas un tik kvalitīvas un skaistas. Ja būtu laiks, es noskiet lejā jums visiem parādītu. Jā, kas vēl, tas ir amatnieces darinājums. Vēl ko, kas man ir ceļā pie manis Elda Rode, vai es pat to nosaukumu sfarežģītos neatceros, pie matu stīpiņas un skrenčī izrādās tādu lietu kā matu gumijas lielās. Un nu, tāds es, kurš tagad neiedomājies, kas varētu gribēt, ka tāds viss tā Latvijas tirgu eksistē, bet sieraugas saprotu, ho, tas ir kaut kas jauns. Es tādu nebiju redzējusi iepriekš, un es kā
Inovācija atkarīgais esmu pakļauta iegādē. Un uzreiz tad arī papildus jautājums, Elīna, vai mēs varam palūkt nokomentēt jūsu tēzi, ka jāsāk ar maziem risinājumiem, kas var aizvest arī pie lielākiem, vai tas varētu būt attiecināms arī uz šiem salīdzinoši maziem uzņēmējiem? Noteikti, protams, tagad maziem solīšiem, piemēram, daudzi tādus izdara, vai sānsoļus, piemēram, sākšu sānsoļiem, piemēram, sānsoļus cēsvalu un viņi izdomā, tātad viņiem ir pudeles, viņiem ir nepieciešamas īstenībā viss izievielas, lai radītu šos te dezinficējošos roku dažādus te šķidrumus. Varbūt vēlāk viņi izdomās diversificēt savu darbību, ne tikai tādu dzērienu, bet tiešām aizies kaut kādu šādu te, higiēnas preču varbūt tirgu. To mēs nekad nevaram zināt, bet solīts mazais jau spērts diversifikācijas virzienā. Vai maziņš solītis, piemēram, neatceros konkrētu nosaukumu, bet ārvalstīs bija piemērs, kur ļoti slavena kafejnīca saprata, ka viņiem klienti vairs nenāk pie viņiem, viņiem jāiet pie klientiem, un viņi savu darbību, kas bija tikai, nu, parasti restorāna ēdieni, viņi nodefinēja trīs daļās sadalīja. Viena sadaļa bija hotdogi, viena sadaļa kebabi un trešā sadaļa bija sushi. Un izveidoja šādus pop-up vietiņas dažādās pilsētas vietās. Tā kā tie tādi mazi solīši, viņi fundamentāli nemaina šo viņu biznesa modeli, viņi izmanto tās pašas kompetences, to pašas resursus, bet iespējams viņi vēlāk sapratīs, ka varbūt pat šis ceļš ir daudz peļņu nesošāks nekā tie iepriekšējie modeļi. Es vienkārši skatos no tādas pozitīvās saulainas puses. Ir par saulainas atvainojos. Paldies, paldies. Taķen, lūksim, varbūt jums kāda arī radoša dzirgs iedvesmojoša ir radusies, un varbūt par radošam jūs arī varat turpināt, cik tam ir liela nozīme. Vai tas drīzāk jāpiet lietām analītiski varbūt. Tā kā Elīna saka, varbūt par daudz saulainu mēs uz tām lietām skatāmies, jo zināms, ka skatīsies arī uzņēmumi vai cilvēki, kuru šobrīd no tā krīze kontekstā uzņēmuma krīze varētu teikt, ir skārusi tik tālu, ka ir zaudzēts darbs, piemēram, ja? Bet mēs zinām, ka katram ir vai ne savs radošuma potenciāls un to var izmantot šajā laikā, varbūt atklāt kādus jaunus talantus. Jo šodien arī skatos, ir izdevniecība Jumava izsludinājusi konkursu, to var pieteikt manuskriptus bērnu grāmatiņai. Un es domāju, šis arī ir tas virziens, par ko varētu domāt no tā radošuma puses. Kāpēc nesākt vai ne, varbūt rakstīt kaut kādas grāmatas, ar laiku mēģināt vai ne arī publicēt, vai varbūt pat kaut kādi talanti citi ir apslēpti, lai šo laiku izmantotu tā, ka šo te savu radošumu, kā viens otrs saka, radošums ir kā saules gaisma neizsīkstoši, vienkārši liktu lietā un sadarbībā ar ģimeni domātu par idejām, ko tad daram tālāk. Ja? Un vēl te mēs tagad dzīvojam radošuma ekonomikā, un šī radošuma ekonomika aptver radošās industrijas, kuras šobrīd arī ir skārusi, ja, šī te COVID-19 izraisītā veselības krīze un daudziem uzņēmumiem reklāmas ieņēmumi krītas, protams, nu, tas ir saistīts gan vai ne ar mūzikiem, mūzikas industrijas, gan vai ne kultūras pasākumu arī organizatori. Un šeit būs tu īstais laiks domāt sadarbībā, tātad sadarbības virzītās inovācijas varētu teikt, tā ka tur arī radošumam un idejām droši vien būtu, kur izpausties. Un tādas platformas diskusijām būtu tas rīks, kas palīdzētu arī ikdienā cilvēkiem, kuriem varbūt gan nu, biznesā neiet tik labi meklēt jau jaunas virzienas idejas, lai domātu par jaunu uzņēmumu dibināšanu un jaunu piedāvājumu dažādu vajadzību apmierināšanai. Mums ir jāmēģina nevis skatīties, kā mums iegūt kaut kādus pabalstus, bet mums jāskatās, kā izmantot savas spējas, lai ilgtermiņā radītu savu peļņas iespējas. To brīnišķīgi var izdarīt kopā ar ģimeni, virtuāli vai klātienē, tad visiem padomāt, kas tad ir šīs stiprās spējas, resursi, kompetenci palikt lietā. Lai tad nebūtu nākamais mūsu periods iedzīvo vienkārši, bet iespējams mēs pēc nākamajā periodā varam būt kā uzvarētāji. Paldies, Elīna.
Es gribētu jums citēt Elonu Masku, kas ir Tesla uzņēmuma vadītājs un arī dažu citu uzņēmumu arī līdzīpašnieks, kā piemēram SpaceX, Boring Company, Neuralink. Ja? Šajā gadījumā viņš apgalvoja šādi, kad mirklī, kad vajadzēja ieviest kapitāli intensīvu uzņēmumu, kas šajā gadījumā bija Tesla, automašīna ražotāja elektriskās automašīnas, elektroautomašīnas jau sākot ar 2008. Gadu, viņi redzēja, ka nav pietiekami ieviest tikai, lai šī automašīna būtu konkurētspējīgs elektroautomobils, kurš ir efektīvs. Viņi saprata, ka tas nav pietiekošs inovāciju līmenis, lai varētu būt konkurētspējīgs ilgstoši. Tāpēc uzreiz izskanēja viedoklis, un es lūkšu jums šo nokomentēt, ka Ilons Masks teica, mums uzreiz jāiet vairākos virzienos. Viens ir ne tikai nepietiks ar to, ka jūs esat elektroauto ražotājs labākais. Jums uzreiz jāliek arī tā pārējās lietas, kurās jūs esat konkurēt spējīgāki. Tātad Artificial Intelligence, Tatjans Volkovs minētais, ka mākslīgais intelekts jāliek iekšā, lai automašīnas būtu pašbraucošas un gudras un varētu drošības aspekts ievērot. Un trešais ir ražošanas process. Vertikālā integrācija, sākot no bateriju ražošanas līdz pat karkas izstrādei, drošības sistēmām, lai mēs būtu nepārspējami vairākos. Un ja nespēja visos trijos darboties virzienos, tad ar vienu nepietiek. Tātad jautājums, vai jūs varētu lūdzu nokomentēt šādu viedokli? Nu, paldies, vai ne tiešām par vertikālu integrāciju runāju, un tas arī ir tāds strateģisks lēmums, un to pat sauc par uzņēmuma korporatīvā līmeņa stratēģiju, un kāpēc šāda vertikālā integrācija tiek izmantota, kā tikko minēju, vai ne, tas ir ražošanas uzņēmumos galvenokārt, nu, tāda priekšrocības sniedzoša, jo tā var gan paaugstināt kvalitāti, gan nodrošināt šajos ķēdes posmos arī šo te inovāciju, pienesi un arī samazināt izmaksas, ja to mēs darām paši, varbūt nepārmaksājam kaut ko piegādātājiem. Ir daudz un dažādi veidi, kā uzņēmumi var iegūt šo konkurētspējīgo priekšrocību. Viens ir vai ne šāda integrācija, bet skaidrs, ka pasaule ir specializējusies, un ja kādam to izdodas labāk nekā mums, kāpēc to neizmantot, bet ideja izskiet šo paturēt pamata vērtības ķēdes procesa posms, tas, ko mēs darām šajā industrijā, ar ko mēs varam būt atšķirīgi no citiem attiecībā uz pamata darbības procesiem, un tos atbalstošos procesus, tad mēs varam iepirkt no citiem. Ja mēs tiešām koncentrējamies uz to, ko mēs darām vislabāk, un saņemam atbalstu no piegādātājiem, bet tad ar tiem jāveido, protams, ļoti labas partnerattiecības, lai jau saulaicīgi viņus informētu, ko mēs vēlamies darīt tālāk, un lai viņi labi sagatavotos. Attiecībā uz pakalpojumu uzņēmumiem, tad šīs atšķirīgās prasmes var rasties no ļoti daudz un dažādiem avotiem, un kā vienu es varbūt šajā digitalizācijas laikmetā minēšu, piemēram, kibernoturības prasmes. Jo, nu, daudzi uzņēmumi, mēs arī tagad izmantojam vienu platformu, kas varbūt arī tur ir apdraudēta no dažādu, no to slikto zēna puses kiberuzbrukumiem, tad varbūt arī šeit ir tas, ka mēs varam sadarboties ar kādu ļoti labu partneri, kas sniedz vai ne mums atbalstu, bet varbūt labāk to prasmi integrēt pašā uzņēmumā, un tas tad var mums arī, nu, būt tāds izšķirošais, kas palīdz uzņēmumam attīstīties. Jā, tā ka daudz dažādi varianti jāskatās no specifiskās industrijas, bet kā tāda stratēģija, šī vertikāla integrācija tiek arī plaši izmantota. Jā. Es varu tikai rezumēt, jo to, kas ir pirms tam teikts, ka šīs te jaunās zināšanas ir viens no nozīmīgiem tiešai avotiem, kā radīt inovācijas, un tas nav ātis process jaunu zināšanu jau iegūšanu un vēlāk izdomāt, kā viņas izmantot, lai radītu inovācijas. Tas ir ilgs process, bet tas ir ilgs, bet galā tam arī ir vislielākā peļņa. Un bieži vien tāpēc organizācijām ir šī te vertikālā integrācija, jo nav izējmateriālu, nav programmas tādas, līdz ar to, lai to visu līdz ražošanai aizvestu, ir nepieciešams ilgs laiks, tā kā piemēram no Boeing patenta līdz pašam Boeingam aizgāja 17 gadi. Jo mums ir jāsaka ir viss šī zināšanas, un ja citi nespēja mums tās nodrošināt, vai arī mēs gribam saglabāt konkurētspējīgo priekšrocību konkrētajā jomā, un tā ir mums fundamentāli būtiski, tad jau cits neatliekā pašiem pie tā strādāt.
Pasauli, jau kā arī Taķena pirms tam minēja, globāli ir radusi sadarboties un katrs specializēties un ražošanas kooperācijas veidot, ja? Bet tagad mēs redzam, ka tā kā piegādātāji ir atkarīgi viens no otra un ražošanas process var tikt iepauzēts tikai tāpēc, ka mēs neiegūstam varbūt salīdzinoši vienkāršu piegādi, kas mums bija ikdienišķa. Vai jūs tagad varētu novērot tendenci, ka daudz uzņēmumu vēlas un pat atrod veidus, kā būt mazāk atkarīgiem, varbūt tā ir vietējā ražošana, varbūt tā ir drīzāk mazināšana no atkarības spēka no piegādātājiem, varbūt jūs šo varat komentēt, vai ir tādas tendences? Nu jā, tās tendences ir vērojamas un atkal pateicoties jaunajām tehnoloģijām, ko mums tikai 3D printeri pat laba nepiedāvāja agrāk, mēs varējām kaut ko tādu nu, no plasmasas tur veidot, tagad jau ir no metāla iespējams printēt, tagad vai ne kaut kādas detaļas mēs varam iegūt tepat uz vietas. Protams, nu, tas nav tādā industriāla apjomā, kā varbūt agrāk tika iepirkts no ārpuses, bet tas liek arī uzņēmumiem domāt, kā pārorganizēt šo ražošanu, vai varbūt arī pārcelt šo ražošanu, kur ir nu, kaut kādas papildus iespējas uz citām vietām. Tas arī par jaunu filiāļu atklāšanu citās valstīs, bet faktiski, lai mēs varētu ietekmēt jā, šo te piegādi, nebūtu tik daudz atkarīgi no ārpakalpojuma šiem te sniedzējiem, jo mēs redzam arī ne visi šajā COVID-19 krīzes izraisītajā kontekstā bija godprātīgi, ka kaut kādus pasūtījumus novirzīja citiem uzņēmumiem par labāku cenu, tā ka, nu, protams, šī atkarība ietekmē uzņēmumus. Jā. Tad uzreiz es domāju, ka te ir tāds divvirzienu ceļš, jā, viena ir šie uzņēmumi, kuri saprata, ka viņiem ir jāveic vertikālā kaut kāda integrācija, jāpaņem kāds no posmiem, kurš varbūt sāka šī te COVID krīzes laikā klibot. Tāpēc arī daudz šie uzņēmumi paši veic piegādus šo, tātad šo loģistisko pusi, nevis vairs ņem DPD vai, nezinu, omnivis pakalpojumus, jo viņi saprot, ka ātrāk, lētāk viņiem būs izdevīgāk pašiem veikt šo te vieno sadaļām. Un īstenībā tādās konsultācijas šobrīd uzņēmumiem ir gan šie, kas grib paši izdomāt, kas viņiem labāk jādara vēl pašiem, un otra daļa ir uzņēmumi, kuri sapratuši, ka šis ir mirklis, ka tomēr jāpadomā, jo viņi vairs nevar nodrošināt visu vieni paši. Viņiem jāmeklē kādi papildus partneri, kas var nodrošināt kādas pakalpojumus vai materiālu piegādi, kā ir uz abām pusēm īstenībā vērojama šī darbība. Bet tas viss ir atkarīgs no tā biznesa modeļa un kā viņš ir piemērots šim brīdim. Un mēs runājam tātad par atkarības mazināšanu, bet jūs iepriekš minētie piemēri, un Elīna arī pirms tam stāstīja, ka, teiksim, Cēsu alus ražo roku dezinficēšanas jaunu produktu, ja, un šajā gadījumā mēs redzam arī novērojam, ka ir arī produktu līnijā izmaiņas, ja ne tikai diversificējot savu darbību, bet arī horizontāli paplašinot darbību klāstu. Varbūt jūs varat minēt piemērus un dokumentēt arī to, kā horizontālā integrācija tiek ietekmēta lielos un mazos uzņēmumos. Nu, piemēram, jā, tas ir atkal produktu inovācijas vai pakalpojumu inovācijas, un kā vienu no piemēriem var minēt arī Kadaga piens, kas arī šobrīd piegādā, nu, tas, kas ir aktuāls klientiem, piemēram, sanitāros produktus no Ķīnas, tas tik parāda, ka cik operatīvi uzņēmumi reaģē uz šo vajadzību maiņu tirgu, lai nodrošinātu darbības stabilitāti, jo daudziem uzņēmumiem pat laban ir jautājums par izdzīvošanu un piedāvājot to, kas tirgo pat laban visvairāk pieprasīts, var palīdzēt arī ja, šādā nu, darbības diversifikācija, varētu teikt. Ja, jo šī diversifikācija var būt gan saistītā, gan nesaistītā, un saistītā ir tas, ko vieglāk izdarīt. Mēs redzam, ka arī Rīgas balzāms piedāvā dezinficējušos līdzekļus, jā, un daudz citu uzņēmumi, tātad tā, tie ir šie te, nu, produktu piedāvājumi diversifikācija. Daudzi, jā, tiešām uzņēmumi noķēruši šo tendenci, šo konkrēto situāciju un izdomājuši diversificēties, lai gan kā sociāli atbildīgs uzņēmums sev parādītu, gan lai būtu sev varbūt papildus peļņu. Nu, ja skatāmies no tādas dizaina sfēras, nu, nav noslēpums, noteikti visi ir pamanījuši, ka jau lielākā daļa Latvijas tā dizaineri saka šūcējas maskas. Poligrāfijas uzņēmumi tieši tāpat sāk printēt papildus šīs tas ejas maskas,
aizsargus un arī šīs aizsargu barjeras priekšveikaliem. Līdz ar to ir uzņēmumi, uzņēmumu vadītāji un cilvēki, kas noķer šo tendenci un izmanto, protams, savā labā, lai paplašinātu to savu produktu klāstu, saprotot, ka varbūt pēc tā pamata produkta kaut kādā īstermiņa vai ilgtermiņa periodā varētu būt izmaiņas pieprasījumā. Uzreiz mums tad ir jautājums. Paldies liels par šiem komentāriem un piemēriem. Tas arī dod priekšstatu, kā potenciāli uzņēmēji vai arī cilvēki var pielāgoties un saprast, cik ļoti svarīgi būt elastīgiem un atvērtiem risinājumiem, jo citādā gadījumā bankrots beigas un kaut kādas procesa apstāšanās. Bet kāds ir valsts sniegtais atbalsts un kā tas skar inovatīvos uzņēmumus un varbūt ir priekšlikumi, ko vajadzētu mainīt? Tatjana, varbūt palūksim jums pastāstīt šo. Nu, mēs redzam un vērojam, ka, protams, mainās jā, šī retorika un virzieni, par kādiem domā valsts, kurus vajadzētu atbalstīt, kurus mazāk vajadzētu atbalstīt, kuriem atteikt šo atbalstu, bet kopumā, no aicinājums arī no Starptautiskā valūtas fonda ir atbalstīt cik vien iespējams, cik vien jūsu spēkos ir atbalstīt gan uzņēmumus, gan arī individuālos cilvēkus, gan arī nevalstiskās organizācijas, valstiskās. Un man ļoti simpatizēja arī radošo profesiju, nu, pārstāvja aicinājums, ka šobrīd netik ļoti vajadzētu skatīties, kurš tur godīgi vai nav godīgi, varbūt maksājis nodokļus, bet tiešām lūgt pieņemt atbalstu, personalizētu atbalstu, lai saglabātu jā, šo te mūsu arī valsts identitātes resursu, šo te nacionālo pašapziņu, jo ir jomas, kur tiešām mums vajadzētu atbalstīt, neskatoties ne uz ko. Un tas ir tāds valsts jau saglabāšanas jautājums. Un vairāk ar vien vairāk runā, tas parādījās tāds kā mainstreamā galvenā doma, jau 2016. Gadā politiķi sāka runāt par universālo bāzes ienākumu, ka praktiski katram iedzīvotājam būtu jānodrošina noteikts nu, tāds apjoms līdzekļu, lai tas varētu ļaut viņam cienīgi, nu, protams, ko nozīmē cienīgi, bet jebkurā gadījumā, nu, dzīvot un veikt vai netur tās papildus tad darbības, kad šādi, nu, procesi te būtu varbūt kontekstā ar Covidu, nu, pāries, bet tas, ka vajadzētu domāt par individuālu šādu mērķtiecīgu pabalstu, varbūt ir laiks arī par to runāt, atgriezties, bet ļoti sekot līdzi, iet pārbaudīt, vai tiešām tur ir dīkstāve vai nav dīkstāve, varbūt līdz tam mēs arī aiziesim, jā, bet, nu, cerams, ka šī Covid krīze beigsies ātrāk, nekā nāksies šādu risinājumu izmantot, jo tā beznosacījuma ienākums jau tiek runāts kontekstā ar gaidā nodarbināmības mazināšanos, automatizācijas, robotizācijas ietekmē, ka cilvēkiem var nebūt darba. Nu, šis ir kaut kas līdzīgs, vai ne, ka nu, daudz uzņēmu mēs redzam gan tos dīkstāvis pabalstus, tūkstoši lūdzu, tur vairāk 10 000 ir nu, zaudējuši darbu. Nu, mēs tos mērogus uzzināsim tikai tad, kad statistika ar labāk tiks apkopota pēc kādiem mēnešiem. Paldies. Manuprāt, Tatjanas ieteikums ir daudz labāks par man prātā esošo viedokli, jo mans tāds varbūt nepopulārs viedoklis būs nu, vai nu visiem, kam ir nepieciešama palīdzība, vai nevienam, jo tomēr, kad mēs sākam uzņēmēju darbību vai izvēlamies savu profesionālo ceļu, mēs jau, nu, jau rēķinamies, vai cik liels risks tas nes līdzi. Un līdz ar to mēs, mums jau jādarbojas ir uz noteiktiem mērķiem un šobrīd es redzu, ka esošais atbalsta instruments, nu, dažiem, protams, viņš pilnā, bet dažiem tiešām, kas godīgi darbojas, viņus tas ir iedzinis par tādā kā nepatikā, jo biznesa modeļi ir dažādi, un daudzreiz skatāmies uz to apgrozījumu vai pēļņu, viņi var ienākt ātrāk vai vēlāk atšķirībā no šiem biznesa modeļiem, tāpēc daudzi uzņēmumi ir tādi, kuriem ir pārtraukus īstenībā darbība tātad martā, februārī, vai ne, ka viņiem šobrīd vēl ienāk pa martu un februāru naudiņu, bet reāli viņi šos mēnešus jau strādā pa nulēm, bet viņiem nepiešķir šo te atbalstu. Un līdz ar to viņiem nāks atlaist darbiniekus un jau domāt par uzņēmumu likvidāciju. Tā kā esošie kritēriji varbūt tik labi nestrādā uz visiem uzņēmumiem, visiem gadījumiem, tāpēc es arī atbalstu to Tatjanas domu par
visu cilvēku vienkārši atbalstīšanu, nosakot kaut kādu minimālo šo te, to iztikas slieksni, kas katram cilvēkam tiek izsniegts. Tas būtu daudz, daudz efektīvāk variācija, nekā var būt šobrīd tiek realizēta. Bet, nu, tas ir, protams, daudz grūtāks darbs nekā to var izdarīt īstermiņā. Es varbūt papildināšu, jā, Lielbritānijā jau tika veikta aprēķina, jo tur ir ļoti sarežģīta birokrātiska arī sistēma, cik kuram tur pienākas, tad tur jāpārēķina, jāsako līdzi, un viņi pārēķināja, ka noteiktu atbalstu sniedzot katram iedzīvotājiem, tas prasītu 1% no iekšzemes koprodukta un ļoti samazinātu valsts birokrātiju. Nu, tādā eksperimentārā kārtā to varētu vai ne īstenot, bet, protams, tam ir jāsagatavojas. Nu, šis laiks ir tā, jau varētu teikt, ja saulēcīgi pie tā būtu strādājuši, tad varētu šajā brīdī to iedarbināt. Jā, un es arī pie sevis, man tāds jautājums visu laiku manā galvā ir, vai šie uzņēmumi, kas tiešām saņem šo atbalstu, vai viņu pakalpojumu produktu vispār būs aktuāli pēc šī te visa procesa, kas ir noticis. Vai nebūs tā, ka mēs mākslīgi viņiem sniegsim šo te naudu, un vēlāk pēc krīzes beigām mēs sapratīsim, ka šie pakalpojumi, ka tirgus ir mainījies, ka tirguma vai kaut ko pilnīgi citu. Jā, bet mēs būsim ieguvuši laiku, devuši laiku šiem uzņēmumiem arī apzināties, varbūt pat iespēju robežas pārprofilēties, samazinot vai ne arī to cilvēku skaitu, kas varētu pieteikties bezdarba pabalstiem, tā ka tās lietas ir savstarpēji saistītas, bet, protams, ka jādomā līdzi. Tā kā Elīna saka, vai tiešām tas viss būs nepieciešams arī pēc tam, kad tas viss beigsies. Es turīšu, protams, lai visiem visus produktu pakalpojumu būtu vēlāk vajadzīgi, bet es tiešām piekrītu, ka jāizmanto gudri šis laiks, ja tiek gūts valsts šī te atbalsta, vai to novērtēt un tiešām domāt, kā vēlāk radīt šo labumu tirgumu, nevis vienkārši izdzīvot šo periodu un tad jau redzēs, kas notiks, vai pilnvērtīgi šo te laiku un finansējumu izmantot iespējas. Un uzburot nākotnes ainu par tendencēm, kad pāries ārkārtas stāvoklis, viss pamazām iespējams iegrozīsies ierastajās sliedēs, bet mēs jau nojaušam, ka pasaule būs citādāka, būs izmaiņas. Kā jūs paredzat, kā tālāk pasaule mācīsies no apkārt notiekošajiem apstākļiem un kāds ietekmēs inovācijas Latvijā un pasaulē? Kā jūs redzat tuvāko gadu nākotnes ainas cilvēku domāšanas veida maiņu? Jā, nu, man gribētos varbūt tādas dažas lietas minēt, tas, ka jau vairākus gadus runā par to VUCA pasauli, ka pasauli ir nenoteikta, sarežģīta, neskaidra, un tas parāda tikai to, ka tik tiešām šī nenoteiktība, neskaidrība, sarežģītība, nu, arvien tikai pieaugs nākotnē ar pātrinājumu notiks daudzas lietas, sabruks esošās industrijas, veidosies jaunas, jo šo jauno tehnoloģiju ietekmē tiešām būs ļoti, ļoti nozīmīgas pārmaiņas, jo šīs jaunās tehnoloģijas kā lietu internets, jā, tā pati vai ne robotika, mākslīgais intelekts, tas viss mainīs pasauli, kādu mēs pazinām. Tas, ko mēs arī varētu mācīties no tā visa, nu, investēt pētniecībā un attīstībā, ne tikai pētniecība attiecībā uz jaunu produktu radīšanu, bet pētniecībā labzinātu ekonomikas tehnoloģijas, tur, nu, politisko procesu attīstības tendences, un te es gribētu piesaukt arī foresightu kā tādu metodu, veidot šādu vides inteligenci, biznesa inteligenci, pastiprināt, lai mēs ļoti labi apzinātos, jā, šo savu biznesu un industriju, kur atrodamies pētīt industriju dzīves ciklus. Es domāju, ka nākotnē arī varētu pastiprināties sadarbību uzņēmumiem arī ar augstskolām, un augstskolās arī ir ļoti liels potenciāls, kas, piemēram, šobrīd netiek pietiekami izmantots, jo varētu arī šādu webināru veidā uzņēmumi griezties pie augstskolām, studentiem meklēt idejas, piedāvāt risinājumus, kaut kādas attālinātas konsultācijas nodrošināt. Tā kā es domāju, ka nākotnē virsīsies vairāk uz šo sadarbību, uz šo co-creation, līdzradīšanu, līdzradīšanas virzītās inovācijas, lai mēs labāk vai ne pārvaldītu gan pašu uzņēmumu, gan arī pārvaldītu vidi, kādā mēs strādājam. Jā, pirms lūksim Elīnē arī šo pastāstīt, paldies liels Taķanā, gan uz vienlaikus arī pa komentāru un novēlēm, ja, un prieku atzīst arī to, ka banku augstskolā arī vairāk studiju programmu ietvaros,
arī tiek izstrādāts īpašs gadījumu izpētes, lai gan hakatona variantā vai arī gluži vienkārši sadarbojoties, izstrādājot pētījumus, šis tiktu izmantots un mēs ieviestu risinājumus, bet es arī pilnībā piekrītu, ka augstskolām ir vairāk aizvien jāizmanto šis gudro cilvēku potenciāls, radot jaunas risinājumus. Paldies! Un Elīnē, lūksim arī lūdzu pastāstīt par tendencēm un skatu nākotnē. Kā jūs to vērtējat? Tāds personīgais skats nākotnē, vismaz man pozitīvais scenārijs, kurus noteikti gribētu, lai tas būtu, un man liekas, ka tas tā jau sāk notikt, ka mēs no tādas kvantitātes pāriesim tomēr uz kvalitāti, nevis vairāk, nezinu, ātrāk vairāk, bet labāk, lai lēnāk, bet kvalitatīvāk. Tas, man liekas, attieksies uz visiem pakalpojumiem un produktiem, jo tagad jau ir pirmajās, man liekas, tajās nedēļās bija tā, mēģinam iepirkt pēc iespējas vairāk ēdienu, pēc iespējas vairāk kādas lietas, ka tagad jau cilvēki, man liekas, skatos jau ir atslāguši un sākuši domāt par kvalitāti, tātad par ēdienu kvalitāti, ko viņi ēd, lai es stiprinās ar imunsistēmu, lai domāt arī, vai es iegādājos tur drēbes paršajos šos lielajos veikalos ķēžu bājas arī, tomēr, nopērk kaut ko un atbalstu no Latvijas ražotājiem. Domāju, tagad jau redzu, ka cilvēki vairāk par to noteikti arī domā par šo kvalitāti, nevis par to kvantitāti, jo cātrums jau ir arī tas, mums, tas šajā te mūsu situācijā nedaudz arī, manuprāt, iedzinis. Un noteikti, ja inovācija bija pirmais atslēgas vārds, kas palīdzēs mums izdzīvot, tad otrs atslēgas vārds, man liekas, ir šī te ilgtspēja, kas jau pie tās kvalitātes jau nedaudz arī parādās. Ka mēģinās visus resursus izmantot efektīvāk, jo cilvēki ir saprot, ka var beigties resursi un citādāk pasaulē būtu. Tā kā zinātnieki un cilvēki augstskolās saka, tā kā, es domāju, ieklausīsies cerams arī vairāk akadēmiskajos tātad personālā un cilvēku šajos pētījumos. Šobrīd jau mēs redzam, ka šie te ilgspējas dažādi projekti jau uzvirmo vien spēcīgāk, piemēram, KitKat savus iepakojumus ir uztaisījuši, ka vēlāk viņi var pārtapt par origami, piemēram. Popularitāti iegūst, piemēram, visādi ūdenzāļu produkti, pamperi no ūdenzālēm, kokteļu salmiņu no ūdenzālēm, piemēram, no veca piena saskābuši ražot tēkreklus vai kompozīt materiālus no kafijas biezumiem. Gan Latvijā mums iztērā kompozīt materiālus, gan arī ārvalstīs, piemēram, no kafijas vecas taisa piedarumus, vienreiz lietojamos galvu piedarumus. Un šādus var savu bezgala ļoti, ļoti daudz lietas, ilgtspējas. Tas būs arī, man liekas, nākotnē tāds kā trends, jā. Mēģinām izmantot resursus gudri. Paldies jums liels par sarunu. Mums studijā šodien ar jums dalījās ar ekspertu viedokļiem Banku augstskolas profesoru Taķenu Volkovu. Un ar mums kopā arī dalījās Elīna Miķelsone, kas ir Banku augstskolas doktorante un pasniedzēja, kā arī ideju un inovāciju institūta vadītāja. Un liels paldies jums par to, ka klausījāties. Turpināsim sarunas arī citos kontekstos ar citiem arī ekspertiem. Un es apkopojot no sarunā dzirdētā, gribu pajautāt arī ekspertēm, vai jūs piekrītat, ka pašizolācija ir iespēja sevi attīstīt radošo potenciālu, ko mēs aicinām. Klausītājs arī izmantot? Noteikti, jo šis ir labs laiks, kad varētu apgūt gan jaunas zināšanas. Mēs zinām, ka ir tik daudz dažādi portāli, kur var gan klausīties webinārus, gan mācīties. Un arī pašiem sāk domāt, kas tad man ļoti labi padodas. Varbūt es tiešām sākšu šajās dienās rakstīt kādu romānu par savu pirmo mīlestību, un beigās tas kļūs bestsellers. Jā, un mans tāds vēlējums ir katrā apzināties, ka mīķis radošums, ka tas nav tikai dažu apdāvināto cilvēku lieta. Tā ir spēja, kur mēs varam uztrenēt, un kā mēs viņu varam uztrenēt, ir radot idejas, līdz ar to, vai katru rītu celties, izdomāt, kā savādāk dienas rutīna varbūt veikt, kā savādākas brokas pagatavot. Šāds mazs aktivitātes uzreiz padarīs dzīvi šobrīd daudz krāsaināk un arī uztrenēs jūsu radošumu. Un, protams, kā radošumā potenciāli palielināt, ir mēģināt jaunas lietas, lasīt cita veida, piemēram, literatūru, skatīties teātri, jo šobrīd mums ir tik brīnišķīgas iespējas, ka kultūras pasaule ir atvērusi savas durvis un tik daudz brīnišķīgas lietas mums dod bez maksas, tā kā mums ir jāmēģina, jāķers viss, jānovērtē un jāizmanto, lai radītu inovācijas. Uz šīs brīnišķīgās nots un pozitīvo skatu nākotnē, mēs jums sakām visiem paldies un paldies ekspertiem studijā. Uz redzēšanos!
Uz redzēšanos. Redzēšanos.